Zilupes vēlēšanu iecirknis ir uz austrumiem vistālākā vieta Latvijā, kur šodien varēja nobalsot. Pārsvarā arī iecirknī dzirdam vēlētājs sarunājas krievu valodā. Es šeit esmu piedzimis Zilupē. Bet kā tad jūs sapratāt, par ko balsot? Un kā Man vispār... nepaņemāja latviski. Ja zabil, nu, nesaproties latviski. Es pensijā jau 20 gadus un ne ar vienu nerunāju latviski, tikai krieviski. Palatiški, tolka paruski. Es nebalsoju, tikai pavadīju. Esmu nepilsonis, varu tikai izmantot balsi, balsot nevaru. Magu tūka galasīt, galasvāt nemagu. Ja jau viņi balso, viņi taču kaut ko jau latviski māk, vai ne? Nu... Izlasīt galu galā, kas ir rakstīts? Nu, lasīja, jā, viņš, protams, ka viņš kaut ko saprot latviski. Vēlēšanu iecirknī ierodas arī policisti. Skaidro, ka ne pēc izsaukuma, bet lai pārliecinātos, vai viss kārtībā. Nedrošības sajūtas šeit sastaptajiem vēlētājiem nav, bet viedokļi, kā to saglabāt, atšķiras. Kas jums svarīgi? Svarīgi, lai nebūtu kārš un lai viss būtu pie mums būs miers pavisam visas valstis. Nu, bet ko mums darīt, ka mums tepat netālu agresoru valsts Krievija? Nu, ko darīt? Nezinu. Mums rokas neko nav tādas lietas, ar ko mēs varam palīdzēt. Nezinu, ka vairāk fokusēs uz mums, nevis uz Ukrainu. Jo man tāds saka, ka Ukrainai pārāk daudz dod un pašiem neko neatstāv. Viss, kas ir svarīgs Latvijai, tas arī pierobežai. Nav nekādas starpības, kas tur, kas šeit, lai rūpējas par cilvēkiem, lai esam drošībā. Iepriekšējās Eiroparlamenta vēlēšanās Zilupē 90% balsotāju priekšroku deva vai no Latvijas Krievu Savienībai vai Saskaņai. Saskaņa tieši šeit prezentēja savu vēlēšanu sarakstu. Uz pierobežu aģitēt aktīvi devās arī partija Stabilitātei. Ka būtu balsojuši par šo partiju kandidātiem, šodien gan te neviens neatzīst. Es, man liekas, ieliku kaut kas Latvija pirmā, kaut kas tur bija Latvija pirmajā vietā, kaut kas tam līdzīgs. Kāpēc par viņiem? Un, ka Latvija vajag pirmo vietu. Ja godīgi, es baigi nemācījos, šeikārši atnācu, izlasīju, kurš labāki tas ten ir un ieliku. Nu, es par 8. Numuru. Aha, kāpēc? Nu, tur ir latgaliešu daudz. Kas ir tās lietas, ko gribētos, lai Eiropas parlamentā viņi panāk? Nu, lai būtu vienlīdzība vispār visā valstī. Lai Latgale nebūtu atgrūsta vairāk no, teiksim, no centra. Vairums pierobežas iedzīvotāju šodien vēlēšanu iecirkņiem meta līkumu. Darbinieki nelolo cerību, ka aktivitāte te pārsniegs 30%. Dīnieja Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.